Viens no mūsu galvenajiem mērķiem, braucot uz Amsterdamu, bija redzēt ikgadējo slaveno vienu no lielākajām puķu parādēm pasaulē. Kā arī šajā sērijā izbrauksim ar laivu pa Amsterdamas ūdens kanāliem, ielūkosimies slavenajā sarkano lukturu ielā un parādīsim jums pirmo pasaulē Heineken alus rūpnīcu. Esam atpakaļ mūsu skaistajā tulpju zemē Nīderlandē. Atgādinām, ka šeit nav vienmēr tik skaisti. Šis periods ir tikai no aprīļa līdz maija sākuma datumiem. Un arī kā paveiksies. Laižam no mūsu pilsētiņas Zandvoort, kur esam apmetušies, uz Amsterdamu. Tur jau mums ir noskatīti šādi tādi apskates objekti. Nobraucam lejā autostāvvietā, pasties 5 stāvi zem zemes autostāvvieta. Mēs otrā stāvā nolikām. Vajag to redzēt. Apakšā. Mēs esam atbraukuši uz Heineken alus muzejs, vai kas viņš skaitās. Tad pastīsimies, kas te notiekās. Jā, esam ieradušies Amsterdamā uz vecāko Heineken alus rūpnīcu, kas vienā daļā ir tapis arī kā muzejs. Jā. Un reka biļetes, 2 gabalus biļetes nopirkām. Kopā mums sanāca, viena biļete maksā 25,95. Tā ir tikai tūre. Vēl ir kaut kāds rooftop, kaut kāds, nezinu, kaut kāds. Jā, kaut kāds cits tūrs. Jā. Skatāmies, kādi alus pudeles. Es mums neredzēju. Normāli. Tā, un šitā laikam ir pirmā pudele. Kāda izskatījās Heineken. Ar šādām ierīcēm pildīja pirmās Heineken alus pudeles. Paša pirmā pudeles laikam kādas ir alus bijis. Krūka. Nu jā, tikai redzes sākās. Reku pirmās, reku tā otrā pudele. Reku trešā pudele. Reku ir 870, un tam bija stikla pudele. Reku gadi, jā. Esam nonākuši arī līdz pašam ceham, kur arī notikusies agrāk ir alus brūvēšana, jeb vecākā Heineken alus ražotne. Baigie katli tādi. Rekas process ir laikam uzzīmēts. Uzvāra līdz 100 grādiem, tādā dzesē, tad fermentē, lāgeriņa. Esam filtrē. Ar ceisīs nefiltrē neviens. Tā, Tamāra, ka tagad tos taisīs aliņu. Vai iet kaut kas ir? Nē, kaut kas iet, nu tā. Pagari? Jā, ir. Nu, paņem. Un kas mums iet? Iet gan kaut kas iet? Jā, iet reka. Ātrāk vienkārši. Davai krūķī, tais aliņu, davai krūķī. Vai branguls būs? Sanāks? Cik grādi būs aliņam jau? Oi! Tāda Tamārai rekas sanāca. Tā, un tagad Tamāra. Būs štelle, ja? Tas būs Tamāras alus. Tamāras alus reka būs. Reka Tamāra tagad kasē graudus un būs aliņš loņās. Un kas tad tur, kaut kur viņi tur birst, man liekas, kaut kas tāds? Principā šajā muzejā tu vari iet grupā ar gidu, vai arī vari iet viens. Mēs tā klīdām paši, tā pieslēdzāmies kādai grupai, kā piemēram šeit. Šeit jau mums sagaidīja šādi tādi pārsteigumi. Jeb sākām domāt, vai vispār bija laba doma atslēgties no mūsu grupas un pievienoties citai, jo nezinājām, kas tad tur būs tālāk, jo viņas jau droši vien kad informēja, a mēs tad to nedzirdējām. Kas tur būs tagad? Tamārai jau iestājās maza panika. Kas tur būs? Tā kā Squid Games. Man nepatīk. Squid Games. Lifts, jā. Atvarās vārti un jāiet mums tālāk, un atkal nezini, kas tad tur tālāk būs. Squid Games. Numuriem jāpaliek. Jā, Tamāra, Squid Games. Man nepatīk. Tā kā kaste, aliņa kaste. Mēs neiekritīsim. Droši vien? Lejā.
vibrē, visi grīda arī. Kas tas 5D kinīts? 5D. Man tā liekas, ka Šļakstīja salu virsū. Nu, es tik to saku, jau viss. Tik tu galīgi. Reku, mums atvarās durvis, mēs nezinām, kas mums būs tālāk. Man bail. Viņš arī tāpat teica. Vai esi pareizi? Lik te padās. Kurš izdzīvos? Tā, mums aiz tagad durvis aizvērsies ciet. Bet tu neesi redzējis. Durvis aizvērās ciet un viss. Squid Games. Tev bail nav? Ir. Mums laimīgs beigas tomēr būs. Es ceru. O, jā, Aliņa tā būs. Re, kur tur? Thank you. Welcome to the tasting park. Man kā Aliņa nedzērāja, laikam būs jāiet ar Aliņu. Jāpagaršojas. Tā, kas mums ir? Činkiņ. Nu, kāds ir? Nu, negaršo man tie Aliņu piedodat cilvēki. Nu, neesmu Aliņu dzērājis. Tamār noņēma jau. Tālāk jau esam tikuši līdz modernākai alus pildīšanas iekārtai. Nu, reku var. Tev tā skaņa. 7 eiro to var uztaisīt personalizētu Heineken etiķeti ar savu vārdu. To mēs arī izdarījām. Take my money. O, paskatieties, reiz. Cik daudz pudelītes, ne? Viss no pudelēm salikts. Vai kā? Kamerā baigi mirts viss. Paldi cilvēki, rekur. Un šeit jau to var uztaisīt uz tādiem improvizētiem veloriteņiem bildi. Un, protams, ka ar Heinekens alus kasti priekšā. Kas ir? Nu? Barčiks. Tu laikam var kost. Tūres beigās esam nonākuši līdz bāram. Tūres sākumā mums katram iedeva 2 plastikānas žetonus. Tagad mēs saprotam, ka par tiem žetoniem tūres beigās to var iegādāties vienu glāzīti no 5 veidiem alu, ieskaitot bezalkoholisku. Tā teikt, nodegustēt, kas tev labāk pašam garšo. 1 žetons, 1 glāzīti. Frost, vai kā viņi saka? Man ir nulīt, jo mana mašīna jāatklāsās. Nu tāds bārdeks baigais īstenībā. Grīda, visa līpa, bloks līk krāk. Frost? Braust. Tu esi ņūņam, bezalkoholiskais. Tā bāz nav garšīgs. Plastikānu kuponus tu vari iztērēt arī savādāk, piedaloties konkursā, kurš precīzāk ielies aliņu līdz noteiktai līnijai. To, protams, ir izdarīt grūti, jo putas traucē. Un, protams, izejot kārtējiem turistu objektam cauri, kur tad bez suvenīru veikaliņa. Tā vien izskatās, ka Heineken lielāka industrija ir reklāmas marketings nekā pati alus tirgošana, jo suvenīri bija praktiski uz katras dzīves nepieciešamības preces un arī uz pilnīgi nevajadzīgām lietām, kas mājās tā vien mētātos kādās stūrī. Attaisāmais pudeļu karķīts, ja? Jā. Cik tāds? O, par ziemas cepuru var rekonot. Kas tas tāds paplātu vai? Laikam, korķīts tāds normāli. Reku ceļotājiem Soma arī var rekādi Heineken. 150 eiro. 150 eiro, jā. Grūzīte, pavār cimdi, Heineken. Bet forši tāda te paplāta, ne? Ne? O? Un pat šības, reku Heineken. Pasties, reku. Nu kas tik tu neesi, ka tev Heineken kājās šība? Un čaju iedeva. Cepurīts visādas. Zonķiks. Tamāra, tev zonķika nevajag? Un cietos koferis arī, ko var nopirkt. Saules brīles var nopirkt. Viss, ko var. Kas? Tā, un reku mums tagad jāpaņem, mums tās pudeles ir, kuras mēs uztaisījām. Reku. Look at that. Reku ir.
O, super. Okay. Thank you. Bye. Nav otrā kā. Mūsu tūri beigusies. Esi bijis Amsterdamā un neesi braucis ar laivīm pa kanālu? Tas ir laikam tas pats, kas būtu Venecijā un neizbraukt ar gondoliem pa kanāliem. Griezienā būs pa labi. Pa labi. Re, kur ir tūrīte? Blue boat, tur dzer visi. Laižam meklēt, kur tad ir tas sākuma punkts, jo pie tik šauriem ceļiem varam arī apmaldīties un nevar lāgā atrast, kur tas viss process sākās. Tagad? Te? Nē, tālāk. Nē, tālāk. Noparkojāmies rekuši to mūsu brīnumu. Te bija kanāla malā. Pusotra stunda maksā 11,64 €. Pusotra stunda. Forši. Tātad 23,95 € 1 stundu maksā šitādi te brīnumu. Un rekur ciet maksā 19,95 € tādi te. Tā lāgā nesaprotot, kas ko kā ar tām visām laivām un tūrēm, tad paņēmām šādu pa 24 € no personas uz 1 stundu šādu vaļēju tipa laivu. Uz šīs un arī citām laivām ir uzloduši jaunu mazu biznesu – tirgot alko un bezalko kokčas. Jebkurš nu vēlās var iegādāties tās. Amsterdamā un Nīderlandē ir ļoti liela problēma ar to, ka ir dārgas zemes platības un arī maz dzīvojamo zemi platības. Līdz ar to daudz vēlas dzīvot šeit, bet vai nu nevar atļauties, vai tīri fiziski nav kur to darīt. Kopš senseniem laikiem šo visu daudz ir iemācījušies apiet, jo uz ūdens tu vari peldēt ar jebkāda tipa plosta mājokli un dzīvot, piestāt kur vien vēlies, un šis nav pretlikumīgi. Kā šo piekopja daudzi arī Amsterdamas centrā. Cik sapratām, tad arī daudzi plosti mājvietas šeit stāv jau gadu desmitiem, un likumus pret viņiem neko nevar darīt. Izbrīnīja vēl viens fakts. Mūsu laivas gids parādīja, cik tīrs ir ūdens Amsterdamas kanālā. Un šis jau bija šoks. Protams, zem mikroskopa nelīdām, bet redzot to laivas plūsmu, kas šeit peld un maļ visu laiku ūdeni, tad izbrīnīja, ka ūdens uz aci bija tīrāks nekā krāna ūdens mājās. Nes dīvaini. Šādas šķības mājas šeit ir ļoti daudz. Liekas, ka viena pret otru tik tā vien turās. Tā, mūsu tūri beigusies. Tamār, esot ko pateikt par šo tūri? Varānu nav, nekāda nav. Jā, nu ķipa tā nav Bankoka. Nē, labi. Nu tā jau interesanti, bet jāņem tāda kaut kāda laiva. Jā, jāņem tāda. Tāda, lai tu redzi, nevis tā, ka tu esi iekšā. Nu, es pieņemsim, tur īsti neko neredzēju, beigās sēdēju uz pilveniem. Un tad bišķiņ. Kaut cik. Bet tā nav Bankoka. Lēna, varānu nav. Nekā nav. Labi, davai. Ja jau esam Amsterdamas centrā, tad ejam meklēt beidzot arī to sarkanā lukturīelu, lai paskatītos, kas tad tur īpaši ir. Bet sākumā jāatrod tā. Un re kā mājas taisnumu vai šķībumu vai kā, lai to sāk var pastīties. Nu, es kādā pasaka, ka logi. Viss tāds šķības galīgi. Nu, mēs kā pakašniekiem logi jātais šķībi. Un šeit arī marihuānas muzejs rekur. Viņš gan laikam ir ciet. Pat rekur marihuānas tuktuks mazais pasēd. Normāli. Nolīmēts kanabis. Tā, reku arī marihuānas. Rekur ir tojas, lateks, SM, red light, suvenīrs. Jā, mēs vajam skatīties, meklēt to slavno M-ielu. Pagaidām nezinām, kur viņi atrodās tieši. Sarkano lukturu. Nu, M-iela, nu. M-iela. M-iela, nu. M ir metro. Drēbes, jā. Re. Tur. Te ir veikali. Te ir veikali. Spriežot pēc veikaliem visādām citām lietām, tad esam jau tūltai sarkanā lukturielai. Krāniņš rek pie riti. Tā, un šeit attiecīgi magnētiņas var nopirkt sarkanās lukturielas. Kāds pasties? 3 € viens magnētiņš maksā.
Šeit var iegādāties šādas, kas tās ir, kaut kādas šokolādes. Jā. Nu, komentāriem atteiksimies. Vafele. Kitī vafele. Kitī vafele. Spriežot pēc sarkaniem aizskriem un sarkanām gaismām, tad esam nonākuši līdz mūsu gala mērķim, jeb sarkano Lukturu ielai. Jā, un reku iekšā meitenes, kur ir? Jā, bet, diemžēl, viņas nedrīkst filmēt. Jeb ar acīm tu skatīties, protams, ka vari, bet filmēt nedrīksti. Te arī visi sarkanie. Reku iet uz darbu vien, jā? Gan jau. Jā, viņa aizgāja uz darbu. Jāstrādā. Tetovējumu var uzmaukt arī pie reizes. Paēst, tetovējumu un kaut ko vēl izdarīt. Tepat var paēst, reku pa vidu. Nu jā, tu pēc jau saka. Tas viss normāli, viss ir pie lietas. Pie tā arī paliksim, kad ar acīm visu redzējām, bet parādīt jums neko nevaram no šīs sarkanās Lukturu ielas. Nu, diemžēl, filmēt tur nevarēja. Tā, un, protams, kur ir kanabis muzeuma ķipa. Ko tu te var redzēt? Čupīši pat no zāles ir. Čupīši tiek košanas zāles garšu. Nu, viss kas te ir iekšā. Un redz, cik daudz tās zāles. Labi, ka es nebiju pēc zāli. Viens keksiņš pa 15. 3 pa 30. Tev reiz šokolādi arī ir. Bet tu domā, ka var aizvest uz māju? Nezinu. Jā, būtu jautra ballīte. Man ne? Un te var reku cepumi, mūsu jaukie cepumi, reku ir? Reku ir. Reku ir cepumi. Nu, mūzīgi mazāk. Bet pastāst, viņš ir milzīgs. 7,50. Tā pat lētāk nekā paņemt kaut ko citu paēst, ne? Jā. Beidzot arī mēs esam nonākuši līdz kulminācijai, dēļ kā vispār esam šeit uz Nīderlandi ieradušies un dodamies beidzot sagaidīt vienu no lielākiem ziedu svētkiem pasaulē – zieda parādi. Divstāvīgais. Rekā viss mūs sagaida. Par cik šis pasākums ir viens no lielākiem pasaulē, norisinās tikai vienu dienu, tad šeit arī ir ieradušies praktiski no visas pasaules skatītāji. Cilvēki jau laicīgi ieņem vietas pie ceļa. Izbrīnījāmies to, ka šis viss gājiens ir 40 km garā distancē. Un jā, visi dalībnieki, kas iet ar kājām, to arī veids. Kā jau redzat, tad cilvēki ieņem jau laicīgi vietas, lai gan līdz šai vietai, kur esam, paredzētais parādes pienākšanas laiks ir vēl 2 stundas, ko gaidīt. Mēs vēl paspējām pat iepauzēt mazā tulpi lauciņā, kas atradās turpat blakus pa ceļam, ko, protams, arī visi citi vēl arī darīja. Par cik vēl ir laiks līdz gājiena sākumam, tad gribu jums parādīt, kā šis viss, jeb gājiena dalībnieki ir tapuši. Un tad jau pēc tam gājiena parādē video jūs paši varēsiet atrast kādu no redzētiem izdekorētiem dalībniekiem. Paši redzat, ka neviena mākslīga puķīša šeit nav. Šeit viss ir tikai un vienīgi no dabīgām puķēm. Skatos un apbrīnoju šo visu. Kā to visu var paveikt no dabīgām puķēm? Ārprāts, kaut kāds trakums. Paši redzat, cik nopietni pie šī pasākuma pieeja tik viens dalībnieks, cik smalki un detalizēti viss ir izplānots. Šeit, protams, ko redzam, ir tikai 10 dalībnieki no 80 dalībniekiem, kas piedalījās parādē kopā. Labi, nu gan, laižam pie vienas no lielākās pasaulē ziedu parādes.
šāda arī bija šī parāda īsumā. Protams, ka visu gājienu mēs nevarējām parādīt, jo kā nekā tie bija 80 dalībnieki un diezgan garš bija tas gājiens. Vai bija to vērts? Jā, protams, jo kaut ko šādu, protams, ka neredzēsiet ikdienā. Tā esam vienā tāds kā ķīnieši kaut kāds fast foods kaut kāds. Un paņemām porcijas, nav lētas, 11,50, bet, porcijas liels, ļoti liels. Tam varēja galvas lieluma, galva mazāki. Tas kaut kāds vista un cūgaļ, jā. Tagad tā, paēst mums divatā reku vakariņas ir 23 eiro, jā. Bet porcija liela, jā. Nākamā dienā izlaižam vēl aplūkoties lielos tulpju dārzus pirms projām braukšanas, un netīšām ieraudzījām. Un tad mēs tā braucam atkal tādiem lauku maziem celiņiem un skatāmies, kur arī mūsu parādes dalībnieki, puķu mašīnas, kur iekšā viss stāv. Kaut kur jau viņām jānoparkojās ir. Bet jā, tā netīšām garām braucot, skatāmies, kas tas tāds ir? Tā, te pēdējā vakarā ejam par to vecpilsētu nedaudz. Mēs, godīgi sakot, neesam izsteigājuši viņu. Un te ir tas coffee shop. Un ko Nīderlandē nozīmē coffee shop? Zāles. Zālīts veikals. Ne veikals, bet kur var pīpēt. Pīpēt jau visur var zāli. Bet, pa lielam ir tā, ka viss šeit smird pēc zāles konkrēti. Un iekšā, visi velk zāli. Visi tie, kas sēž, visi pīpē. Un visi velk zāli iekšā. Un te ir kaut kāds veikaliņš. Skatāmies, ir kāda rūķi, re? Rūķi. Un te rāda, ko rāda. Lielais rūķis arī, ko rāda. 30 eiro uz zaļais. Normāls veikaliņš tāds, tā neko. Šāda arī bija mūsu 6 dienu viesošanās Nīderlandē. Iespaidi? Dārga valsts. Dzīvošana it sevišķi. Veikalos preces, plus mīnus tādas pašas kā mūsu veikalos. Ēstūži dārgi, arī street food, ja pareizāk sakot, mēs Lāgā nemaz restorānos neriskējām iet. Paldies, ka noskaties līdz galam šo sēriju un varam jau ķerties klāt mūsu ASV piedzīvojumiem, jeb kas tad tur vēl ir palicis, tas mūsu noslēpums. Gaidām, drīzumā būs ēterā.